Melodisko vilcienu šoreiz ieskandinās grupa Indigo. Viņi necenšas spēlēt konkrētos mūzikas rāmjos, bet šobrīd sevi ir nostabilizējuši progresīvajā rokā. Šajā braucienā grupa spēlēs krasi atšķirīgas kompozīcijas. Izskanēs dziesmas no albuma Stars, kurš izpelnījies atzinības no vairākiem Latvijas muzikālās scēnas pārstāvjiem un kritiķiem. Raidījumu skatieties svētdien 18. jūnijā 19:45 kanālā RTV.